Katra veselības aprūpes iestāde gadu slēdz līgumu ar Nacionālo veselības dienestu, kurā tiek noteikts ambulatoro izmeklējumu skaits gada laikā, kuru iestāde drīkst veikt par valsts līdzekļiem. Ārstniecības iestāde šo skaitu sadala uz 12 mēnešiem un attiecīgo darba dienu skaitu katrā mēnesī. Tādējādi iegūstot izmeklējumu skaitu, ko iestāde drīkst veikt vienā dienā. Uz datoru tomogrāfiju mums ir iedalīti 3260 izmeklējumu gadā. Tātad viņi tiek sadalīti uz šiem 12 mēnešiem. Savukārt uz rentgenu mums ir 18000 izmeklējumu gadā. Uz endoskopijām 1000 izmeklējumu gadā, uz kaklu un galvas asinsvadiem 1700 izmeklējumu. Tātad uz katru izmeklējumu veidu ir savs skaits paredzēts jau līgumā, un to mēs arī īsti tā kā grozīt nevaram. Kā uzsver Vidzemes slimnīcas ārstniecības direktore Inga Ozoliņa, piemēram, datortomogrāfiju par valsts līdzekļiem septembrī un oktobrī katru dienu var veikt vien 4 reizes, kas ir krietni par maz, jo pieprasījums ir daudzreiz lielāks. Daudzos gadījumos pacientam vienīgā iespēja ir par izmeklējumu maksāt pašam. Ka valsts pakalpojumu Vidzemes slimnīcā mēs turpinām sniegt arī septembrī, arī oktobrī, novembrī un decembrī. Bet lielākā problēma ir tā, ka šis pieprasījums ir ļoti liels, un šī rinda principā viss ir pierakstīta. Un brīvu vietu uz lielāko daļu izmeklējumu mums vienkārši vairāk nav. Bet nu, pakalpojumu, protams, mēs sniedzam tiem pacientiem, kas ir pierakstījušies jau vairākus mēnešus atpakaļ. Ar nepietiekumu finansējumu, ambulatorijiem, izmeklējumiem ārstniecības iestādes visā Latvijā saskaras jau kuro gadu. Ja pērn rudenī šim mērķim valsts vēl piešķīra papildus līdzekļus, tad šogad Vidzemes slimnīca šādu solījumu nav saņēmusi. Pacientam ir kārtīgi jāsaslimst, lai viņš par valsts naudiņu varētu ārstēties. Diemžēl tā profilaktiskā lieta mums diezgan klibo. Jo, ja pacientam jāgaida 4 mēnešus izmeklējumu, tad bieži vien viņam šis izmeklējums vairs nav tik ļoti aktuāls. Vai nu slimība ir progresējusi, vai viņš ir arī nonācis stacionārā. Neiroloģa Ligita Bilāsava uzsver garo rindu dēļ nereti nevar uzsākt laicīgu pacientu ārstēšanu, kas var novest pie vēl nopietnākām veselības problēmām. Īpaši tās ir sirds asinsvadu slimības, jā, mums ir arī insultu vienība, un līdz ar to pacientam var attīstīties smagi šie traucējumi, un ārstēšanās ļoti nopietni un bieži vien arī diezgan sliktu rezultātu. Nereti visvairāk cieš lauku reģionos dzīvojošie, jo šie cilvēki nevienmēr var atļauties par izmeklējumu samaksāt no savas kabatas. Laukos ir palikuši daudz cilvēki ar mazu nodrošinājumu, un katra šāda iespēja viņiem ir stipri ierobežot, un tas ir tiešām ļoti, ļoti grūti. Gan mums saprotams, kā ārstiem, kad valstī šī palīdzība var būt tik ierobežota, un arī pašiem pacientiem tas rada lieku stresu un papildus vēl slimības sāsināšanos. Šobrīd Vidzemes slimnīcā vien pēc pāris dienām par valsts līdzekļiem iespējams veikt rentgenu un mamogrāfu izmeklējumus. Rindā uz pārējiem izmeklējumiem jāgaida līdz pat nākamajam gadām. Vidzemes slimnīca tomēr aicina pacientus, kas pieteikušies rindā, taču dažādu apstākļu dēļ uz izmeklējumiem neierodas, iepriekš par to paziņot, jo tad šo vietu var nodot kādam citam pacientam, kuram tā varētu būt ļoti nepieciešama.